Re, viss ēters ir te! Klusēt nedrīkst saules mūžu Ukrainai. Putin, ej prom. Ar šādiem saukļiem uz plakātiem pie brīvības pieminekļa Rīgā protestā pret karu Ukrainā pulcējās Latvijas krievu kopiena. Vairāki simti cilvēku kopīgi dziedāja abu valstu himnas un uzsvēra, ka nosoda asiņainos notikumus un pieprasta Krieviju nekavējoties pārtraukt karu. Plašāk Aizkins reportāžā. I pokažem, šo mi bratia kozačkoho rodu. Slava Ukraiņe! Katrīnas Gupalau balss nenotrīc ne sekundi izpildot Latvijas un Ukrainas himnu. Par notiekošo Ukrainā trīc viņas sirds. Mēs nevaram dalīt cilvēkus tā kā to dara Putins. Tas ir neprāts. Un tas ir tas, kā mums visiem tieši ir jānāk kopā, lai kopā uzrādu šo vājprātu. Šim karam nav valodas, un man liekas, ka Ukraina tagad cīnās par mums visiem, par visu Eiropu, par Baltijas valstīm, par Poliju, par Somiju, jo skaidrs, ka ja Ukraina kritīs, tad mēs būsim nākamie cilvēki, kuriem katru nakti būs jāsēž pagrabos un slēpjas no bumbām, un kuriem būs jābēg, un uz kura zemes notiks izvarošana un notiks nogalināšanā un būs tikai nāve, jo Putina armija nāk ar nāvi. Kara upuri tiek pieminēta ar klusuma brīdi arī pie brīvības pieminekļa. Kustības Krievu balss pret karu mērķis ir parādīt, ka ne visi Krievi identificē sevi ar Putina režīmu. Es ļoti ceru, ka arī visi cilvēki, kuri Latvijā ir pelēkā zonā, statistika. Viņi varētu atnākt pie mums, nevis pie tiem, kuri zā. Es atnācu kopā ar savu meitu, jo es uzskatu, ka tas, kas šobrīd notiek, tas ir vienkārši nepieņēmami nekāda veida. Un es protestēšu, kamēr tas nebeigsies. Sanākušo vidu ir arī Latvijā dzīvojošie ukraiņi un tie, kuri šur pieradušies bēgot no kara. Dzirdot šo dziesmu, raudu jau 8 gadus. Esmu no Doņeckas. 14. Gadā pārbraucu uz Kīvu. Un tagad nācās braukt prom pavisam. Atbalstīt Ukrainu, tur ir smagi, bet mēs uzvarēsim. Paldies Latvijai un citām valstīm. Kustības Krievu balss pret karu sapulcē pie brīvības pieminekļa piedalījās vairāki simti cilvēku. Aikins, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.